Re, viss ēters ir te! Jaunās valdības sarunas atkal šķiet mazliet iestrēgušas, bet tikmēr 14. Saima strādā jau gandrīz divas nedēļas. Un neraugoties uz to, ka koalīcijas aprises skaidri joprojām nav zināmas, šķiet, ka deputāta vidū tas lomu sadalījums starp pozīciju un opozīciju jau ir iezīmējies. Un šajā rītā Saimas darbu uz sarunu esam aicinājuši deputāti Ramonu Petraviču no partijas Latvija pirmajā vietā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja tiešām ir gan jau divas nedēļas pagājušas kopš jaunais Saimas sasaukums sāca savu darbu. Septiņi politiskie spēki šķietami dažādi. Kā jūs redzat šobrīd to spēku sastāvu Saimā, deputātus ievēlētos, kāda tad būs un ir 14. Saima? Es pat varētu teikt, ka Saima savu darbu vēl nav sākusi, jo ir bijušas tikai divas svinīgās sēdes. Un līdz ar to mēs gaidām, ka beidzot tiks izveidota valdība, vai no arī, ja netiks izveidota, noteikti būtu jāizveido komisijas, lai Saima varētu pilnvērtīgi sākt strādāt. Sarunas notiek tikai par koalīcijas veidošanu starp trīs partijām. No tur vienu brīdi bija tā krēslu grūstīšana un mētāšana. Tas ķeblīts varbūt uz četrām kājām varētu būt. Bet pārējie, protams, šais sarunās vispār nav tikuši iesaistīti. Līdz ar to tā situācija ir izveidusies šobrīd tāda, kāda tā ir. Starp citu, vai ir šobrīd zināms tas pirmās kārtējās Saimas sēdes datums, ja nerunājam par šīm svinīgajām sēdēm? Nē, tāda datuma nav. Un es teikšu, tas tiešām rada lielas nērtības vienā daļai cilvēku. Un šeit es tiešām gribu pieminēt cilvēkus ar invaliditāti, kuriem beidzās invaliditātes apliecības termiņš. Viņiem ir jāpagarina, viņi ir dokumentus iesnieguši, bet valsts deāks nevar laicīgi izskatīt sakarā ar lielo pieplūdumu. Un labklājības ministri ir sagatavojusi grozījums, lai iesniegtu komisijā un šo termiņu pagarinātu automātiski, bet nav jau kam iesniegt, jo nav komisijas. Nu, tad komisijas vismaz būtu jāizveido, lai varētu sākt strādāt, un līdz ar to arī parlaments taču ir strādāt spējīgs, bet nekas nenotiek. Runājot par šo svinīgo sēdi, kas tomēr notika un ir bijusi viena no tām divām, ko jūs minējāt, 1. novembrī ievēlēja arī jaunu Saimas prezidiju, arī jaunas Saimas priekšsēdētājas, arī Latvija pirmajā vietā balsoja par Edvardu Smiltēnu kandidatūru. Kā jūs paredzat tieši Smiltēna kunga darbības stilu šajā Saimas sasaukumā? Mēs balsojam par Smiltēnu kungu un arī visiem pārējiem prezidija locekļiem. Nu, tomēr, ievērojot tos princips, kāds gadu gadiem ir bijis, ņemot vērā frakcijas lielumu, un tad lielākā frakcija tā kā vada Saimu. Nu, lai gan iepriekšējā Saimā tur bija nedaudz savādāka pieeja. Es ceru, ka viņam izdosies, un mēs, lai arī būsim opozīcijā, mēs būsim konstruktīva opozīcija, un ja mēs sapratīsim, ka tas ir tiešām priekšlikumi, kas ir vērsti atbalstot cilvēkus, tad mēs, protams, arī atbalstīsim. Viņš ar citu savā ievēlēšanas dienā pauda cerību, ka citēji opozīcijas un koalīcijas deputāti būs disciplinēti, ka opozīcija būs konstruktīva un ļoti skaidri ievēros Saimas kārtības rulli un deputāta ētikas kodeksu. Cik disciplinēti būs Latvijas pirmajā vietā deputāti? Kā jau es teicu, mēs tiešām būsim konstruktīvi, bet tas gan bija nedaudz mulsinoši, ka tika sadalīts draugi, koalīcija un tad tur opozīcija. Tas tā kā tāda cita kasta. Jo kā nedraugi jūs esat? Nu, apmēram tā mēs tikam nostādīt arī prezidents savā runā arī vērsās. Nu, jūs tur opozīcija, nedomājat nodarboties ar populismu un demagoģiju. Es gan cik atceros, tad tiešām opozīcija ir sniegusi ļoti tādus konstruktīvus priekšlikumus, īpaši kā pārvarēt enerģētisko krīzi. Es nezinu, vai tas būtu jāsauc par populismu. Jūs vairāk kārt jau pieminējāt šīs te komisijas. Atgādiniet par tīri praktiski, kā tiek izvēlēti locekļi darbam komisijās. Piemēram, vai jūs jau zināt, kurās komisijās jūs būsiet vai kurās jūs gribētu darboties? Es zinu, kurās es gribētu darboties, ja tad to lems parlaments vai apstiprinās tos, kuri ir attiecīgi pieteikušies darbam komisijās vai nē. Es vēlētos strādāt Sociālajā un darba lietu komisijā un revīzijas komisijā. Sociālajā un darba lietas esmu izvēlējis, jo tur jau man ir pieredze no labklājības ministrijas. Un līdz ar to mums varētu būt tāda laba sadarbība tajā jomā.
Jā, tieši gribēju jautāt arī jums, kā bijušajai labklājības ministrei, kas ir tie aktuālākie darbi šobrīd? Jūs jau vienu minējāt sarunas sākumā par to, kas tad šobrīd vēl ir darāms, varbūt, ko jums neizdevās panākt tajā laikā, kad jūs bijāt ministre, un kas ir tas aktuālākais vēl tieši labklājības jomā? Noteikti ir jāturpina darbs pie pensiju celšanas, gan jāatjauno piemaksas tiem, kur ir pensionējušies pēc 2012. Gada, bet nesaņem piemaksas par darba stāžu līdz 1996. Gadam. Un mums jau ministrijā tika uzsākts darbs ieviest bāzes pensiju, jo arī kaut vai atjaunojot piemaksas par uzkrāto darba stāžu, tas apmēram kaut kad 40 eiro ir klāt pie pensijas, un tādā veidā mēs nekādā veidā nevaram izkļūt no nabadzības. Un arī minimālās pensijas ir jāturpina paaugstināt. Viss tas, kas izdevās izdarīt, tas pielikums to šobrīd inflācija noēd, un neskatoties arī uz pensiju indeksāciju, tie izdevumi ir krietni lielāki, un cilvēki īstenībā ir nonākuši vēl sliktākā situācijā, nekā tie bija iepriekš. Tā kā tas ir, kas būtu jādara saistībā ar senioriem. Nu, un, protams, nākošais, kas ir atbalsts uzņēmējiem, lai nepieļautu darbinieku atbrīvošanu, uzņēmumu slēgšanu un jaunu emigrācijas vilni. Nu, demogrāfija, tās, protams, mums arvien iet mīnusā. Gadu no gada piedzimst arvien mazāk un mazāk bērni, un arī mūsu partijas programmā ir ierakstīti punkti, kādā veidā veicināt demogrāfiju, gan atgriezt aizbraukušos cilvēkus. Ja runājam vēl par valdības veidošanas sarunām, kā jūs teicāt, protams, pārējās partijas izņemot šīs trīs tur nav iesaistītas, un tomēr ar savu politiķu pieredzi no malas raugoties, nu, vai jums ir skaidri šo domstarpību iemesli, un kā jūs redzat potenciālos attīstības scenārijus? Ja nu šobrīd notiek tikai sarunas par valdības veidošanu, jo prezidents vispār jau nav nominējis nevienu, nu, premjera amata kandidāti. Jā, kuram būtu jāveido valdība. Līdz ar to, nu, šobrīd tikai tās sarunas tur tāds ir ar stumdīšanos. Tās problēmas, kas iezīmēs, es domāju, jā, ka tās ir saprotamas, jo vienotība noteikti grib turpināt, nu, tādā stilā, kā ir strādāts, bet ir atnācis jauns spēks apvienotais saraksts, kas tomēr nepiekrīt īstām iesāktajām reformām, kaut vai ostu reforma, kas ir iesākts, un viņi tomēr grib skaidrību. Viņi grib skaidrību par to, vai tā būs solidāra atbildība, kādi ir tie darbi, ko gribēs paveikt, bet šeit viņiem pēkšņi priekšā tiek nomestas ministrijas, kuras tad viņi uzņemsies atbildību par viņām. Pat nezinot, kādi mērķi ir jāsasniedz, kā tos sasniegs, kas par to atbildēs, nu, līdz ar to viņi tomēr grib vispirms rast skaidrību, kādā veidā tad mēs strādāsim un tikai pēc tam dalīsim portfeļus. Tad jūsu skatījumā jums tā apvienotā saraksta pozīcija ir labāk saprotama nekā šobrīd, piemēram, tas, ko dar jaunā vienotība? Jā, protams, jo viņi ir jauns spēks un nu, viņi droši vien, ka paredz to savu darbību ilgtermiņā, nevis tikai iesaistīties pēkšņu valdībā, tikt pie kaut kādiem amatiem. Un ar to tad viss arī beidzās. Starp citu, vēl runājot par darāmiem darbiem, nu šobrīd vismaz tās valdības veidošanas sarunās iezīmēs arī tā divi punkti, kā civilās savienības likuma projekts, arī Stambulas konvencijas ratificēšanu. Toreiz, kad jūs bijāt labklājības ministri, jūs neatbalstījāt šī dokumenta ratificēšanu. Kādu šobrīd situāciju un nostāju arī jums par šo jautājumu būs? Jo tas jautājums parādās šobrīd, nu, it kā potenciālās valdības veidošanas sarunās. Jā, nu, es domāju, jo tāpēc arī vienotība par visu varu centās progresīvos iesaistīt valdībā, jo savādāk viņiem iznāk, ka viņi ir viens liberālais spēks pret diviem konservatīviem spēkiem, un šādā sastāvā visticamāk ne Stambulas konvencija, ne arī civilās savienības likums tādā izpratnē, kā tie ir šobrīd, nevarētu tikt virzīti un pieņemti. Latvija pirmajā vietā šādus likuma projektus šobrīd šādā formā nepieņemts? Nē, mēs neatbalstīt ne Stambulas konvenciju, ne arī civilās savienības likumu. Tas, protams, ir integrējams dažādos citos likumos, kā jau tas ir izdarīts darba likumā un arī veselības iestādes, lai varētu apmeklēt. Nu, tur ir rasti risinājumi, un tās atlikušās problēmiņas, kas tur ir, tāpatās var risināt savādākā veidā, nepieņemot šādu likumu. Un vēl par regulāro saimas darbu runājot, kas tad ir tas iemesls, kāpēc šobrīd tās kārtējās sēdes vēl netiek sasauktas, vai
tur notiek kaut kāda gaidīšana, ka tad tā koalīcija skaidrāk iezīmēsies. Vai jums tas ir izskaidrots vai jūs zināt? Nē, izskaidrots nav, bet no pieredzes to var saprast, ka nevar strādāt Saeimā, jo nav komisijas, līdz ar to nekādi likumi neienāk. Principā nav no kā sastādīt darba kārtību, bet savukārt komisijas netiek sastādītas, jo nav zināms valdības sastāvs. Un, lai sastādītu komisijas, nu, tā tomēr ir jāzina tie cilvēki, kas tur darbotos, un nav zināms, kuri cilvēki tad tomēr aizies par ministriem, un viņu vietā nāks citu uz mīkstajiem mandātiem, un vai tie gribēs šajās pašās komisijās strādāt, kur viņu priekšgājais. Līdz ar to tur ir jāievēl priekšsēdētājs, vietnieks un sekretārs, un tie, protams, arī tiek vēlēti no koalīcijā pārstāvētajām partijām. Nu, tas arī ir iemesls, kāpēc notiek šāda šammāšanās un muļāšanās. Ja tomēr tiks izveidot trīs partiju valdību, un ja tomēr Latvija pirmajā vietā būs jāstrādā Saeimas opozīcijā, kas būs jūsu ciešākais partners no opozīcijas partijām Saeimā? Vai tomēr katrs individuāli strādās? Nē, nu, mēs sadarbosimies, protams, arī ar koalīciju, ja tiešām nu, tie priekšlikumi būs jēgpilni un vērsti cilvēkiem par labu. Protams, mēs neatbalstīsim tur jaunu ministriju izveidi vai ministriem tur vēl biedrus, vietniekus un ko tur vēl, kas ir vērsti uz naudas tērēšanu, nevis pelnīšanu. Tad mēs atbalstīsim tiešām ekonomikas augšupēju un tēriņu samazināšanu. Un tas pats arī sadarbībā ar opozīcijas partijām iespējamam? Protams, jā. Un tāpatās mēs arī veidosim parlamentārās izmeklēšanas komisijas, kur arī noteikti mūsu sadarbības partneri būs visu opozīciju. Kādos jautājumos šīs izmeklēšanas komisijas tiks veidotas? Tas būs gan par tēriņiem saistībā ar to saucamo zelta gultu iepirkumu, gan par PNB bankas likvidāciju. Un vēl dažos jautājumos, kuros mēs uzskatām, ka tomēr ir jāvieš skaidrība. Nu, ko, skaidrs, plašs jautājumu lokš šodien izrunāts. Nu, gaidām, kad būs pirmā kārtējā Saeimas sēde. Un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Raimonds Petrāvičs un Latvija pirmajā vietā šorīt pie mums.